Daugavpils attālākās Krīžu apkaimes iedzīvotāji turpmāk varēs saņemt primāros veselības aprūpas pakalpojumus blakus savai dzīves vietai. No 1. oktobra Viršu ielā 47 sāk darboties doktorāts, kur pacientu pieņemšanu veiks sertificēts ārsta palīgs un 4 ģimenes ārsti. Padarot veselības aprūpas pakalpojumus pieejamākus visiem pilsētas iedzīvotājiem īstenots projekts, kuru gaitā pašvaldībai piedrošās telpas pielāgotas doktorāta vajadzībām un saņemtas arī visas nepieciešamās atļaujas medicīnas pakalpojumu sniegšanai. Mēs ilgi gājām uz to, lai gan izremontētu telpas, gan uztaisītu vides pieejamību, gan arī kopā ar Nacionālo veselības dienestu saņemt ārsta kvotas un finansējumu, lai šeit nodrošinātu medicīnas pakalpojumu. Jāsaka liels paldies daudziem cilvēkiem, kuri vairāku gadu garumā gāju šo projektu, un, protams, kolēģiem no komunālā dienesta, kuri vienlaicīgi arī pašā mikrorajonā ir radījuši šo skaistumu. Projektēšana, būvuzraudzība, demontāžas un būvniecības darbi, vides pieejamības nodrošināšana, elektroinstalācijas, ventilācijas, ūdensvadu un kanalizācijas, vidē novērošanas sistēmas izbūve un ugunsdzēsības signalizācijas ierīkošana kopumā izmaksāja vairāk nekā 78 tūkstošus eiro bez PVN. Visi šie darbi pilnībā finansēti no pašvaldības budžeta. Doktorāts ir Daugavpils bērnu veselības centra struktūra vienība, kas attiecīgi veica telpu iekšējo iekārtošanu un nodrošinās medicīnas personāla darbību. Šeit ir aprīkotas telpas, atbilstoši visiem ministru kabineta noteikumiem, visam higieniskam un epidemioloģiskam prasībām, un Krīžu apkaimē tā ir liels ieguldījums, jo pacientu skaits ir liels un vecums ir no maza bērniņa līdz vecumgādas cilvēkiem. Viss personāls ir ļoti atsaucīgs, izveidojas ļoti laba atmosfēra, un tieši ar ģimenes ārstiem mēs ļoti labi sadarbojamies, un tuvākā laika tiks organizētas ģimenes ārstu pieņemšanas. Saņemt medicīnas pakalpojumus šeit varēs visi apkaimes iedzīvotāji, neatkarīgi no tā, pie kura ģimenes ārsti viņa oficiāli ir pierakstīti. Pieņemšana notiks gan pēc iepriekšējās pieteikšanās, gan nepieciešamības gadījumā dzīvās rindas kārtībā. Doktorāta aktuālais darba grafiks pašlaik ir izvietots uz infostenda pie tā ieejas, bet tuvākajā laikā būs pieejams arī bērnu veselības centra vietnē dbvc.lv. Tālruņas uzziņām 277-07-264. Sižetu sagatavoja Daugavpils Valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.